Mă bine? Primit la peste, un care e ca suje, m-am întâlnit cu Svețina, la pe firii svada, m-am svață de prietul, să mă la pe firii svada zbor cercule, un la spede, un șudre este la pe firii bu, la o svața în Lili, are Jan Kalmans, e șef, un esam izveidojuši gaišu ieceļu konkursu. Un šeit šodien kā ir arī konkursa balvas ziedotājs, Valdis Kemantals. Un sāksim varbūt tās ar Valdi. Un jautājums tad ir? Labdien. Šī balva ir domāta uzvarētājam, kurš patiešām izcelsies ar savu izdomu un ar vērtīgo ierosinājumu. Domāju, ka rezultāts būs labs. Un varbūt tās pastāsti, kāda ir šī balva? Šeit jūs viņu varat godāt tie skatītāji un presi redzēt. Varbūt pastāst, kas tas ir par mākslinieku? Tas ir mākslinieks ar akadēmisko izglītību, protams. Tas ir Milgrāvis no Pārdaugavas. Un viņš dzīvoja vienā mājā ar Nikolaju Kūlaini, cilvēku, kas ir leģendārs kā nakts attēlotājs. Daudzi sprieda, kad Nikolais Kūlains ir nakts attēlotājs tikai tādēļ, kad visi smagie okupācijas gadi ir uzspieduši viņa sirdī tādu zīmumu, ka viņš esot apņēmies gleznot tikai un vienīgi tumšās krāsās, tikai un vienīgi nakti, tad, kad Latvija būšot brīva, tad viņš arī varēs gleznot saules apspīdētas kaut ko, un tā viss ir tikai punkums, kur gaismas un mēnesis, tums apziedātājs. Šis ir viņa tuvākais kaimiņš, Milgrāvs. Šeit mēs esam Barikāžu muzejā, ziniet, un tās iespaids ir diezgan vērīgs, jo Barikāžu muzejam visai ekspozīcijai cauri jaušās falšums, uzspēlētība un viltīga manipulācija cilvēku prātiem. Tas viss ir jābeidz un ir jāiesāk jauna, pilnīgi jauna ēra Latvijā. Ir jābūt patiesībai un ir jābūt arī godprātam nosaukt visu savos vārdos. Tas, kas notika Barikāžu laikā, mēs visi ļoti labi zinām, ja? Cilvēkiem vienkārši deva iespēju pirmo reizi būt brīviem, un viņi arī izmantoja šo iespēju, bet nav noslēpjams, kad tautas fronti un visus Barikāžu pasākums, protams, veidoja un vadīja KGB Valsts drošības komiteja ar speciālu uzdevumu panākt pasaulē efektu, kad visi redz, ka tauta ir modusies un kad viss tas notiek mēs brīvu prātu. Es pats nodibināju tautas fronts nodaļu, kur bija 30 cilvēki, strādāja speciālā automātikā. Šie 30 cilvēki, visi, kurus es pēc tam aiznesu uz Rakstnieku savienību un nodevu Mārim Rieksniņam rokās. Protams, netika nekad pieaicināta nekur, jo visi zināja, ka es esmu cilvēks antikomunists un antikomunists pārbūves laikā. Viss pār nelaida klāt. Ne uz vienu kongresu, nekur es netika aicināts. Tā arī ir līdz šai dienai. Un Valdi Fremantāli, jūs esat arī Latviešu biedrības goda tiesas tiesnesis, ja? Jā. Varbūt pastāstiet, kā stābīt par iespēju biedrībā?
Nu, Rīgas latviešu vienība, mēs atjaunojam pilnībā 1993. gada, 92. gada, 18. jūlijā Pilsapulcē. Tad, kad izdevās atrast īstos autentiskos Rīgas latviešu biedrības statūtus, tad Pilsapulcē vienbalsīgi pieņemam lēmumu, kad biedrības vienīgie noteikumi, pēc kuriem viņi strādāja, ir sabiedrisko lietu ministrijā reģistrētajā Rīgas latviešu biedrības statūtu, kas ir jāuzskata par pamatu latviešu biedrības darbībai. Un sakiet, kā jūs uzskatāt goda tiesa? Kāds ir tās mērķis, kas bija paredzēts? Goda tiesas uzdevums galvenais ir objektīvi izskatīt jebkura veida sarežģītās situācijas un spriest godīgi par notikušo. Jā, tad laipni lūgti komisijā, Latviešu biedrībā, nu jau ne Rīgas Latviešu biedrībā, bet Latviešu biedrībā, un atjaunosim goda tiesas komisiju. Liels paldies jums par šo ziedojumu, un tagad mēs pastāstīsim taisni par pašu konkursu. Bet ko mēs atvažojam, kā indivīdi atsevišķi priekš savas
tautas pēc segmentācijas. Tas ir jautājums no sērijas, ka lielākā daļa ir aizbēguši ar visām savām nacionālām interesēm uz ārzemēm, viena daļa problēmu, mīlestības, kredītu un cipas ņaugos. Mūsu reālā aktivitāte šodien izpaudīsies ar to, ka mēs gribam konsolidēt un informēt sabiedrību, ka mēs tomēr esam Latvijā. Un Latvijas biedrība pastāv un harmonija, integrācija, kultūrā un saimnieciskajā mekanismā. Viss cieņi jāsaka par to, ka Dita ļoti aktīvu šajā jautājumā, kā mēs sakam, sēja savu aktivitāti, dod mums saprast, pašu galveno, ja mēs nekoncentrēsim savu intelektu un garīgo spēku, mēs neko arī dzīvē vairāk nepanāksim. Mēs vienkārši izšķīdīsim pasaulē, un pasaulē mēs, kā mēs sakam, okeānā, mēs arī pazudīsim. Man ir aicinājums apvienoties, dot katram savu segumu, paldies valdim, paldies citiem divgadiem, mākslā un kultūrā, kā imantam Ziedonam un tā tālāk, mums bija ļoti skaidri pateikt. Tautas varenums ir tikai dziesmā un kultūrā. Es gribētu aicināt vairāk, ka es saprast ideoloģiju, ka katrā ģimenē vajadzētu nest pamat formulu konsolidēt. Tas ir mīlēt, kultivēt dziesmu, kultivēt deju un tālāk jau visu savu saziņu un pāziņu vienā sistēmā sabiedrībā mēs redzēsim rezultātu, ka mums augi jauni latvieši, tautu meitas, tautu dēļ. Paldies! Paldies, Jāni! Un tad es pišķi dziļāk ieslīdēšu pašā tēmā, par kuru mums ir konkurss. Ja? Jo konkursa nosaukums ir latviešu tautas taktika šodien. Ja? Tautas taktika. Kas tad ir taktika? Un kā tā atšķirs no stratēģijas? Daudzi man ir mēģinājuši teikt, nu, bet labāk stratēģija. Bet stratēģija lielos vilcienos, ka paskatās uz visiem censoņām, ir diezgan līdzīgi. Visi vēlās labklājības valsti, visi vēlās labu demogrāfiju, labu attīstību, ekonomisko situāciju. Un taisna taktika izskatās ir mūsu vājā vieta, jo līdz šim ir ļoti grūti atrast sadarbības platformas, kurās cilvēki prastu saprasties un viens otru papildināt. Ja? Un priekš tā ir vajadzīga taktika, par kuru varētu tad latvieši vienoties arī un un viens otru sildināt par to, ka katrs kādu gabali ir īstenot. Ja? Un tāpēc ir vajadzīgs tās dokuments, kas varētu mūsu latviešu tautu taisni apvienot. Un tāpēc latviešu biedrība, protams, ir tā iestāde, kura tad arī šo jautājumu mēģina celt. Un ja mēs saprotam, ka patreizējā situācija ir viena no vissmagākajām mūsu vēsturē, latviešu tautas vēsturē taisni, jo mūsu skaits ir palicis ārkārtīgi mazs un izkaisīti esam par pasauli un ir jābūt tiešām kādam mehānismam, kā šo procesu, šos procesus pēdējo 25 un 75 gadu pat decentrifugēt atpakaļ. Ja? Un tas ir iespējams, bet tieši tā ir vajadzīgs veiksmīgs un labs plāns. Un lai nebūtu tā, ka par latviešiem, tāpat kā par indiāņiem, šitās grāmatiņas raksta par pēdējo mohikāni, ja? Vai tad patās par mūsu mīļajiem lībiešiem, ja? kuri ir palikuši cik skaitītas vienības 28, un man pašai meitai ir 4. lībieti. Ja? Un prūši arī vairs nav, ja? un priekš tā mums ir vajadzīga ļoti nopietna taktika. Un latviešu biedrība tad nu, būs tā organizācija, kas mēģinās šo uzdevumu mēs. Te mums ir jārēķinās, ka modernā situācija
visā pasaulē ir īpaši smaga, jo modernie draudi cilvēku izdzīvošanai tāda matrica ir kā tagad nekad vēl cilvēks vēsturē nav bijusi. Ja? Un lai mēs varētu savu tautu atkopt, mums ir jātiek visas draudu spektrs. Un tāpēc arī mēs strādājam zinātniski un studējam, sadarbojamies ar zinātnes struktūrām. Un, diemžēl, pēdējos 20 gados zinātne nav attaisnojusi savus mērķus, nav piepildījusi. Un lielā mērā akadēmiskā zinātne kļūst par politkorektuma ķīlnieku. Ja? Un tur mums atkal ir jāstrādā ļoti aktīvi, lai šis process varētu izmainīt. Un šeit man stāv virs ļoti spēcīgas grāmatas, kuras esmu izstudējusi. Tas ir Maks Vebers ekonomika un sabiedrība, ja? Un tā ir tikai viena no šī ģēnija grāmatām, kuras arī parāda, ka sabiedrība ir kontrolēta kopš Ēģiptes faraonu laikiem, ja? Un karizmātiskie līderi un patriarkāts un viss šīs Šie mehānismi ir pastāv jau tūkstošiem gadu. Un tāpēc mēs aicinām mūsu latviešu tautu nesakot ne karizmātiskiem līderiem, ne arī mocīties citās lamatās, bet izveidot, beidzot, sekot drīzāk savai centēru gudrībai. Jo latviskajā dzīves ziņā, kā jau Jānis pirms tam minēja, ir viss, kas mums vajadzīgs. Un tad pat mūsu Latvijā viss mums ir, būs ir bagāta zeme, viņa ir viena no zaļākajām Eiropā. Un lauksaimniecība mūs visus var nodrošināt, ja tikai mums izdosies tagad to takti atrast, ja, kopīgo, kas to tautu varētu vienot. Un tādēļ mēs šodien izsludinām šo konkursu, kurā balva tātad ir Milberga glezna. Un iesūtīt var gan audio, gan video, gan izdrāvas darbus, bet katram vajadzētu pievienot arī apmēram 800 vārdu, jeb divu lapaspušu kopsavilkumu, taisni par taktiku un kuras struktūras tad varētu šo taktiku īstenīt. Ja? Un tur piesūtiet uz info eta.labie.lv vai uz Latviešu biedrības adresi, kuru var atrast labie.lv. Un līdz 15. jūnijā var sūtīt iekšā darbus. Un mums ir ļoti nopietna konkursa komisija, kuru vada Valdis Šteins. Kurš arī ir valsts loceklis Latviešu biedrībā un strādāsim, lai varētu beidzot būt kāds vienojošs programmas materiāls, kuru neskalda ne labie, ne kreisie, ne krieviski runājošie, ne latviski runājošie, Bet, lai varētu Latvijā beidzot latvieši izveidot tiešām Latvijas nāciju, kurā latviešu pamatautas tiesības būtu dabiskas, bet arī latviešiem lojālie, krieviski runājošie grupējumi varētu sākt justies šeit labi, un lai mēs beidzot būtu viena vienota Latvijas nācija. Un tas varētu arī būt viens no latviešu biedrības mērķiem, kurš, diemžēl, nav izdevies, jo iepriekšējie centieni izveidot stratēģiju, kas varētu būt, piemēram, šī grāmatiņa Latviešu nācijas izredzes, kas bija vesels kongress, ja, konferences 19. gada 28. septembrī, kur uzstājās daudz un diži zinātnieki un sabiedriskie darbinieki. Tur tika likts uzsvers uz tādiem diezgan agresīviem vārdiem kā dekolonizācija, kura tika būtiski pārtulkota naidā pret citautiešiem un citās valodās runājošiem iedzīvotājiem Latvijā.
Un to mēs nu nekādu negribētu atbalstīt, jo vienīgi draudzīgi, viens otru cienot un sadarbojoties ar visiem cilvēkiem, mēs varam šeit kļūt par saimniekiem latvieši. Un tikai kā cienīgi un cilvēki, kas ir cilvēcīgi pret citiem iedzīvotājiem Latvijā, mēs tiksim atzīti. Un tikai tā mēs noturēsim Latvijas Republikas valsts teritorijas nesadalīšanu, lai nenotiktu tas, kas tagad notiek Ukrainā, vai kādreiz notika Kosovo. Jo šis plāns, kas ir sadalīt valsti, šķeļot etniskās vienības, viņš ir ļoti, ļoti metodiski labi izstrādāts, un provokātori tur arī ir ļoti apmaksāti. Un lai mēs neiekristu tajās amatās, mums ir jāstrādā ar lojalitātes līgumiem. Un tādu lojalitātes līgumu pamattautai, kas ir latviešu tauta, ir izstrādājumi, vienkārši ar to jāsāk nodarboties. Un draudzīgi, latviešiem lojāli, citautieši šeit varēs justies kā cilvēki, kur šeit ir gaidīti un cienīti un var darboties, un, bet mums ir jājūtas šitās mūsu vienīgās mājas, šitās ir sentēvu zemi, latviešu sentēvu zemi šeit mums ir. Un mums nav citur, kur iet, vai mēs varētu kaut kur būt saimnieki. Un mēs tagad sapārtosim šo zemi, mēs latvieši. Tā ir latviešu biedrības sūtība. Un es vēl gribēju pieminēt, runājot par modernajiem draudiem, par to, ka es arī esmu Zviedrijā šādiem tādiem tikko biju tur aizbraukus, un es tur redzēju vienkārši šausmu lietas, ja? Jo runājot par Zviedriem iet lielā mērā vēl sliktāk nekā mums šeit latviešiem, jo tas ir pilnīgs mīts, ka Zviedrijā iet, ka Zviedrijā zviedrīši saimnieki un ka šeit šo zemi būtu kolonizējuši tagad zviedri. Tas tā nu diena nav. Tā ir, ja mēs runājam par to, ka mums šī mūsu Latvija šobrīd atrodas finansiālās kolonizācijas jūgā, tad tā ir korporācija, kas ir vispasaules korporācija, un viņai nav tautības. Tā ir finansiāla organizācija, korporācija, ja? Un viņi ir metodiski vienkārši jāatpazīst, un viņas sekas ir jācentrifugē atpakaļ. Un viņas, šeit piemēram Zviedrijā, es gribu jūs iepazīstināt ar trīs punktiem. Eiropas Savienības trojka ir nedemokrātiska. Raksts Zviedra avīzē. Par ko iet runa? Avīze saucās Milieu magazīne, vides žurnāls tulkojumā. Un, var sakot, runa šeit ir par ļoti svarīgu arī Latvijai un latviešiem momentu. Tas ir par to, ka Eiropas centrālā, Eiropas komisija un starptautiskais valūtas fonds ir tā trojka, kas izrādās savu Lisabonas līgumu ir ieguvusi nedemokrātisku varu pār visām Eiropas Savienības valstīm, ja? Un pret šo ir sacēlušās tādas valstis kā Portugāla, Grieķija, Īrija un Kipra, ja? Un Eiropas parlamentā notiek šobrīd process, ja? Kurā arī Latvija varētu pievienoties, lai šīs democidālās institūcijas varētu latviešu tautas democīdu izpēt. Un tālāk ļoti svarīgs tautas izdzīvošanai moments, kurš atkal parādījās. Šitā ir Stokholmā to brīvu pieejam avīzi, kur katru dienu iznāk apmēram 20 lapas puses cilvēku, metro un atvilcienos viņas paķer un lasa, var sakot, ļoti nopietnas propagandas līdzekļus, par ko cilvēkiem pat nav jāmaksā. Otrajā lapā, katru dienu, kamēr es biju Stokholmā, es redzēju vakcīnas propagandu. Visi bērni tiek potēti.
Un šeit ir tā, tā runa iet šeit par risku, kas ir ar jaunmodernajām zemes kapu potēm meitenēm. Starp citu, šī kota ir uztaisīta zēniem tagad. Zemes kapla vēža pretpota, kurai zinātnes pamatojums ir izteikti apšaubāms. Kā šeit ir parādīts statistiski, Zviedrijā ir sapotāts 80% meiteņu. Vecuma grupā no 12-15 gadus skolās mums vienkārši pārķē. Un ja papēc šo pošu specifikāciju, tad ticams, ka viņas izraisa neauglību. Jo 30 gadus tiek zinātniski pētīts, kā izraisīt neauglību caur potēm. Un tur ir preparāti, kas izraisa neauglību. Tas ir apstiprināts, ka tur ir preparāti. Un iedomājieties, kas te notiek, kādas mums ir sistēmas, cik neaizsargāti ir šie bērni, kurus it kā kompetentas personas pierunā veikt tik ļoti invazīvs medicīniskos procesus, ja? Kuri var pēc tam atstāt šo cilvēku pilnīgi neauglīgi. Un iedomājieties, ko tas nozīmē, pēc 20 gadiem tas Zviedrijā pārstās dzimt bērni, ja? Jūs saprotiet, kādi mums ir modernie draudi. Un no šādiem draudiem mums latviešu biedrībai arī ir jāprot aizsargāt, jo tas ir vienkārši neticams eksperiments, kā tiek eksperimentēts. Un trešais raksts, kurš man palika somā, bet viņš ir par to, kad Pfizer's mēģina izpirkt AstraZeneca firmu Zviedru, kas ir farmakoloģijas klasiskā Zviedru īpašuma firma, bet izrādās, ka tur jau ir paliks tikai 10% no Zviedru īpašniekiem arī tādā klasiskajā farmakoloģijas firmā, un tagad Pfizer vēl pērk mūs, kas ir Šveicis lielmānā firma, ja? Un iedomājieties, ko tas nozīmē. Tas nozīmē to, ka tādai startautiskai firmai pieder, viņi sacīt arī potis ražo, ja? Viņi ražo arī Prevenā 13 potis, kas ar maziem febrīšiem tiek potēts, kuras iespējams izraisa gan diabētu, gan autismu, gan citas slimības, un zemināju par to, ka arī mirstību. Un pēc tam arī viņi ražo medikamentus, lai ārstētu šos saslimušos. Tas ir pilnīgs cikls pilns, kā pateicīt cilvēku par invalīdiem, pēc tam iegūt naudu, viņus ārstējot. Ja? Un saprotiet, šitas nedrīkst tā vairs turpināties. Šīs korporācijas globālās ir pārķērušas pasauli un vietējās tautas ir vienkārši eksperimenti trusīši, kuriem tiek ekspropriēti visi īpašums ar banku sistēmu. Ja? Tāda banku sistēma, protams, ir arī pamatā visai šai nelaimei, jo šeit nodibinātais latviešu un pārējo cilvēku, pārējo tautību pārstāvju īpašumu ekspropriācija, kad notiks pēdējo 25. Gados, ir kliedzoši, vēsturiski unikāli vienkārši. Ja? Tas notiek arī citās valstīs sistēmiski. Un jāatcerās, ka šīs potes, kad viņi potē, jā, tur viņi nešķiro, viņi saprot, ka viņi taisās tiešām nogalinātu milzīgu planētas daļu, 80% vismaz. Un mēs runājam par ciniskiem, augstasinīgiem, administratīviem, mazu svētkavības plāniem. Un es vairāk netaisos samierināties ar to, ka cilvēki saka, ka tā ir konspirācija teorija. Jūs pierādiet lūdzu, ka tas nenotiek. Pierādiet, ka mums šeit jaunatne nav izbraukus, un tur patās Zviedrijā šajā statistikā ir arī latviešu bērni, ja? Kur tur strādā latviešu bērnu gaitās Zviedrijā, kurus tur atkal sapotē, un tagad vajadzētu to pagriezt visu to otrādi. Tagad būtu vajadzīgs, lai viņi, korporācijas, lai pierāda mums, ka viņi nav sazvērējušies, bet ja viņi to nevar pierādīt,
tad korporācija laikam ir jābeidzās. Beidzot ir jānotiek tā, kā ir rakstīts Latvijas valsts satversmē, ka vara pieder tautai. Un, tā, un tur nu ir tā, ka metodika Latviešu biedrībai ir ļoti skaidra, ka mēs visi sargājam un restaurēsim Latvijas Republikas valsti, kura tika notipināta 18. Gadā, un kuru arī Latvijas Republikas Saima ir pateikusi, ka šī republika ir Latvijas Republikas 18. Gada valsts mantinieks. Tad lūdzu beidzot uzbūvēsim šo valsti. Viņas šobrīd nav. Šeit ir vispasaules finansiālo bankster korporācijas filiāli Latvijas Republika ar lieliem burtiem. Tas ir juridiski arī ļoti labi nokomentots internetā, ka tas ir ar visām valstīm šobrīd izdarīts. Ka valstis ir burtiski nozertas nolikvidētas, bet ir pastāv šīs korporācijas filiāls. Un to jūs varat redzēt arī mājaslapās government.lv un prezident viss ir angliski un viss ir vai ērti būtu šai vispasaules korporācijai vispasaules filiāls pārvaldīt. Bet Latvijas Republika valsts ir atzīta starptautiski un mēs Latvijas biedrībā sargāsim šo valsti un atjaunosim viņu. Lai izglābtu mūsu centēlu latviešu likteni, lai mūsu demokrātija klauktu. Un tāpēc, mīļie, lūdzu sūtiet lielistas taktikas priekšlikumus. Mēs viņus izplatīsim, mēs viņus publicēsim, un mēs veidosim komisijas latviešu biedrībā, kurās eksperti strādās ar šīs taktikas īstenošanu. Tāds ir mūsu piedāvājums. Vai ir kādi jautājumi? Paldies. Lielas paldies presei, ka jūs atnācāt, un viss sveicien Letai. Un lai mums izgodās. Latviskā dzīves ziņā atjaunot Latvijas valsti. Lai to. Paldies jums! Ja man tiek būtu zināt, ka es vēl tik gadi, un tad es vēl stāstīju varu, vai? Mājā! Tad pastāstīju tagad? Viņš jau cieta. Bija labi, vai ne? Nē, mēs jau domāju, ka tomēr. Mēs esam pieraduši, ka mēs sākam, liek seriāli, ja? Modeli. Tur ir tas un tas, bet ko mēs akcentējam šodien? Kas ir prieks, ka dēls tev atnes mājā, ja? Kārtīgi rodā putiņā uztaisīt mašīnīte no kokas, piemēram, saka, ja? Ka meita atnes zīmējumiem, floristikas dienu pušķi un tā tālāk lēdni. Ļoti labi atceros, ka es kādreiz pamatavēju atvēju gads Ilo un Bebe polākās. Viņa man teica, Jāni, tu būsi ģēnijs, ja turpināsim man ideologiju, un viņš to arī turpina. Viņa ir glednas tāpat, vienā naktī, viņa varēja uzcer, kā to radīt gara darbs. Jānis Kraunis, saimnes priekšēt, Gaišs Balmenis, ar nopietnām, cita arī ostas sīksnu, ar nopietnu redzējumu tautē. Viņš nebrauc uz glednē pakvēr divi mēneši vai trīs. Viņa apkārējās. Vienā matī tāpat melnai bāli. Viņš tagad ir jautājums, cik mēs esam unikāli gudrām varoši tādu. Mēs varam man no kādus teicin brīnums. Jā, jā. Ir jautājums, kas dod to motivāciju un kas dod to spēku. Es gribētu teikt, māte, tēvs, ģimene, ja? Harmonija. Mums, ja beidzot, ir jāsāk apiet pašu būtību. Tūdiesim iet pie zemītes. Man šķiet, cik viņi ir. Tāpēc vienu ātalies kā, vienu kilsīti, vienu ogulāju, bet tu jau esi miljonārs šodien izrādās, jo izrādās latviešiem vai zeme nekiedrēt. Runāju par ģimenismu. Latviešiem nekiedrēt zeme. Dzīvo kolonijās, mikrorajumos, siematos, ja, kur nekas nav. Un kas ir tie dzīvokļi? Jautājumi. Tas ir tas, kas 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 ir tas,
Kas ir saimnieks Latvijā? Saimnieks ir tas interpreta, masu gūzma, ja? Kura aprīt cilvēki vienkārši spēja, nu, kā mēs sakam, atturēt tajā visā informatikā. Viņam nav spēku par savu interesenti, par ko var reāli lāpstu, grābaktu vai dakšu, ja tā? Viņam nav, nevis tikai interesi vai? Viņam vajag, lai tā dakšu aizdodīja uzreiz. Ja. Apskatīsimies katrā sētā. Paldies Dievam, ir tankus, intuitos, intuitants, ja? Mikrorājumā. Pateiktoties viņam, ir izaudzis bērskoks, ja? Ir izaudzis to kādu ogulāju. Jā. Es nejūtu, ogulāju teiši kā pēc putniem, ne? Jo nekad jau viņam tie tantuki neiegūtu arī. Bet viņam gandarīgi savu astāju. Un taču ir kaut ko rakstīt, kā rakstīt. Ja tu neesi iesādies poci, tad mēs uzbūvēsim māju, ja? Un tā tālāk, kas tu esi? Tas nūri. Un tā beidot, pamodīsimies. Nu, bet jā, tas ir šī iespēja. Es teicu, ja mums vajag centru, vai ir jaunieši ideoloģiski, vai ir jaunieši ideāli nācis jaunieši centri. Varētu mēs ļoti labi saprast, ka latvieši arī nav muļķi bērni, ne? Nu jā. Viņi tāpat ir baigot uz Viedriju, Norvēģiju, Austrāliju, Ameriku, Latviju, kur tas nebūtu, ja? Bet tie jautājumi. Viņi jau mūs tajā gaidā arī gaida, kā brāļi. Viņi tāpat domā līdzīgi. Bet te jau nav runa par interešu konflikti. Te ir runa par to, ka mēs varam unikāli konsolidēt savas iespējas Latvijā, sākot ar ekoloģisko pīrību, sākot ar savām nacionālām bagātībām, tas izpausim izteikties mākslā un citās vīzijās, ja? Ir runa par to, ka šie centri jārada momentāli, jā. Tāpēc, jo mēs atrodam, mums tie jaunieši spēja no Latvijas, viņiem nav vairs interesanti. Tas ir svarīgākais jaunieši. Es runāju, viņiem nav vairs interesanti, te viņiem nekas tukšņas atvainojas. Tāpēc tas mēs varētu citu cilvēku. Jā, tas ir tikai no resursu, ko jaunieši jautājums. Man bija intervija, man zvanīja no radio, no es meitam nepazīstam. Es braucu to arī zaimežiem, kā reizu zemnieku spēru. Viņa man būtu vēl jautājumu, tu arī intervijā piedalīties vārdu. Ja nekaucējies ar autobusu. Bet es tā nevi laukot, neatgrīzīsies jaunā. Latvijā neatzīst. Nu, es to noteicu, un es teicu, paldies, ļoti skaisti. Visi. Un tā ir jautājumu, kaut kas mainās? Tas bija 5 lietas. Tātad vajag komisiju, jaunatnes, kā viņš nesauk? Ideoloģija, jau uz skaidri, ir jārada ietai, jebkuram jaunai ģimenei, šūnai, ģimeniskai šūnai, izpausties, jebkurā vidē, kur viņam patīk, jārada. Ģimeņu aizsardzības komisija uz skaidrā. Ja tas nedarbosies, nebūs, būs tūkšnieks, vēl tur teikt. Kas ir Eiropa, Vācija? Kas ir Vācija? Es pateiktu. Vācijā dzīvoja mēnesi. Pa pilsētām braukājām no Lībaks uz Berlīnu, ja? Braukājām, konservējām tur. Un tur ir arī, ja kas, delegācija, Bakarjovskis no Rīgas domas, bija Kirnejāns. Lībakā ir personīgi pasniegt no Lībaks, mainīja pasniegt 3 kukulīti, kilogrāt kukulu maizi. Viņš sajūta, man šeit, es kaut kā tādu, Un tā, es saku, Latvijā ir un dzīvos. Protams, ka ir, protams, ka dzīvos. Paklāt, jātā, kāpēc mēs paši sevi atrodam? Vairāk mēs to nedarīsim.